Re! Viss ēters ir te! Koncertzālē Cēsis izskanējis koncerts atklājot Georgijos Sokina daudzpusību niansēto spēli. Pianists mūzikā pievērsies mākslinieka dvēseles sāpēm un karašausmu tēmai, kas caurvī arī komponistu Aleksandra Skriabina un Friderika Šopēna daļrada. Skriabina 9. sonāta bija rādīta 100 gadus atpakaļ. Un tur bija tāda situācija, ka pasaule mainījās, un tīpaši Krievijā, ja, un šajā sonātā ir ļaunuma triumfs. Manuprāt, gandrīz katrs Šopēna opus ir par karu, jo Šopēns pats savā dzīvē pārdzīvoja karu un gribēja karot, un tāpēc tas ir viens no vadmotīviem. O Sokina dzimta, tas jau ir viens fenomens, protams, jā, mūsu mūzikas kultūrā un ne tikai mūsu vienu, un sastapšanās ar Šopenu, tas bija ārkārtēji, jā, tur bija tik daudz bagātības iekšā, tikai pieskaries pie taustiņiem un viņas skan. Viņa rokas arī atgādina Šopena rokas. Ar saviem slēdījiem pirkstiem un ar savu fenomenālo tehniku un ārkārtīgo vīrišķību, viņam nav nekas ārišķīgs. Šopēns ir tik daudz dzirdēts, bet atkal ir jaunās skaņās. Man kā ne mūziķim, es izbaudu tikai mūziku, un man tie ir svētki, jo es neesmu bijusi ne koncertos, ne CS koncertzālē jau kādus 2,5 gadus. Koncertu otrajā daļā pirmizrādi piedzīvoja pēc Georgija Osokina idejas iestudētais laikmetīgā baleta viencēliens Lauskas. Tajā ieskanas pandēmijas laikā baznīcā ieskaņotās klavieru improvizācijas, raisot pārdomas par dzīves trauslumu. Šī tēma ir par baletējotāju, par mākslinieci un viņas pārdzīvojumu un dvēseles sāpēm, kuras ir saistītas ar personīgas krīzes pārvērēšanu un novecošanu. Nosaukums Lauskas, jo mākslinieci atcerās savus mirkļus gan uz skatuves, gan laimīgus mirkļus no savas dzīves un arī to posmu, ka tas viss sāk nobrūkt. Viens no svarīgākajiem mērķiem bija trāpīt cilvēku sirdīs un lai katrs saredzētu sevi. Vienkārši kaut kur līdz pašiem dvēseles dziļumiem kaut kā tā saviļņoja aizskāra, ka grūti aprakstīt vārdos, tiešām fantastiski. Anete Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.